Un tā šie vīri gatavojas dzeršanas čempionātam. Kuģis dzers kuģis, ja? Viņš dzers pienu. Litru pienu, un tas ir Toms. Un viņš dzers litru alu. 1, 2, 3, aiziet! Un čempionāts sācies uģis, un Toms abi vienlaicīgi dzer savus dzērienus. Labi izskatās diezgan labi. Un Toma blīst tārā, bet viņš visu izskatās, ka mēģina dabūt iekšā vienā reizē. Ar uģi ir nedaudz grūtāk, un Toms ir uzvarējies! Sulīgi! Nu, uģi! Nemaz neizskatās, ka tu izdaršiņi tik ātri. Neapskatās. Pēc zvaigznes. Tas ir Gīns un Toms. Mēs gaidām šaurumu. Mēs gaidām ēdienu. Tāds izskatās mūsu ēdiens. Pančiņas. Pančiņas, saldējiem kokteils. Pančiņas, sasiski. Kvass. Gīns nav ēdiens, bet čēpi. Toms dzēr, viņam bija poha šodien afigēnākā. Sliktāk vairs nevar būt. Turam! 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 Nu, tas ir tirdziņš par godu 1. Maijam un 9. Maijam. Pirkšu to sarkano matrošku. Uģis, Gīns un Toms iznākuši no armijas veikala. Hello! Hello, we are from Deutschland. This is great. This is good. Tāds ir parciņš. Lido laiviņa. Tālumā aizbrauc super lielais bus un mitriņš. Šitā izskatās tirdziņa. Kaši parasti tirdziņa. Otrā pusē pārdod glēznes. Ir cilvēku zīmē. Skaisti. Tie pieminekļi baloži. Brauksim kaut kur? Nu, es domāju, ka šeit mēs neplīdzim jau. Uz Rio! Uģi! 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 Nuģi, kā tu jūties? Kā aiziet? Gadais taisnojas! Numur viens, klapī! Es rastī šodien es nepaspēju. Nu, es nepaspēju. Nepaspēju? Kāds ir nepaspēju? Tas nozīmē, ka tu nokavēji. Neko ir mūsu grills. Tas ir Māris, ja? Māris strādā uz ķēžu bobkata labajos kokos. Naisīgs ir. Māri, pieejas pie grila? Pieeja pie grila. Tagad tas... Redzēju, cik tas grills ir mazs. Pavisam. Pavisam mazs grills. Mārš stāv prie grila. Un tāds mums ir šodien metinātājs. Sametināju viņu. Attiecīgi, grills tie pusīgs galds rektrāvi. Palicās visi jau. Garai... Jānim pēdējā diena Krievijā. Tāpēc viņš nopirca 6 saliņas. Reku, maz ir skrivs. Man teica, ka es filmēšu mazas bērns, man ieliks cietumā. Mūsu kaimiņu krievs, kas būm. Viņam ir īstumā ar 18 gadi. Mēs atklāsim grilu sezonu šodien. Jā, atklāsim gadi. Grils šodien, jauns grils, jā. Pašu lielāko grilu ever. Paaugumajam, jā. Tieši priekš manis. Tieši priekš cepē. Tā te vajadzīgs tikai ogos. Tā apmēram ieba roglis.
grilā, nu ja kāds nezina. Te ir 220 ml. Nu nopietni šādi būs. Piķiks. Nu jau sākums. Zažigalku, zažigalku, deci pa atrižiķi. Bet smirs gan trakāks nekā Latvijā. Krievu kaķis. Krievai mazāk kaķi nekā Latvijā. Uģi? Un suņi ļoti eglīgi. Bosikam bumbraks ir pats to. Šitais ir mūsējais? Jā. Jau kaķi. Krievu kaķis. Mēģināšu kaķim iedot čipsi. Došu divus. Divi čipsi ir, jā. Ēdēs čips? Nā, šis nē, čips. Nu, tad kaķi Krievi arī nē, čips. Mēs kā dārznieki, ja, Krievijā dzīvojot, mēs episki dārznieki. Mums ir pats labākais pagams ever, kādi jebkādi var iedomāties. Un voilà! Tas ir mūsu pagams. Četri stalažas. Viss pārējais, mēs varam iet dziļāk un pavarās vienkārši apbrīnojams skats ar nātrēm un citiem dīvainiem augiem. Māja ir okei. Okay.